pagaidām, kā jau minēju, joprojām vairāk bumbu jākonektē, tad diagonā piespēlē starp aizsargiem Kļīmovam, bet mazais Freimans ar bumbu, ko darīs? Atvainos, jā, centrē, Malšēnoks ar galvu, bet nu tu viņš divu cīņā cīnījās. Interesanti. Daņīvals, Lapkovskis uz Kozlovu, Kozlovs nedaudz nokavēja ar izrāvienu veikšanu un tur Gulbens aizsargi jau saspēlējās ar Labutu. Labu, Lielis Kretko piespēlēja Kozlovam, Kozlovs, kurš iet nu ar trietā tomēr Kozlovam atņēma bumu, bet kā Malšēnoks jau ir uzbrukums mēlē centrējums un Labuts atkal, tas ir tieši pa sitienam, vairāk sitieni. Divreiz sit Freimans, abas reizes sitiens bloķēts, Reķko, kurreiz Reķko, piespēl Freimanim, Freimans iepriekšējums ir līdz apspēlēja kādu no gubiniešiem. Freimanī, slāpa centriem sodaukumā, Malšēnoks sitiens un Labuts šo. Šo saspēlu Priedēns atšifrē. Ksenzovs. Centrējums. Un te varēja izveidoties krietni bīstamāka epizode nekā tā izveidojās, jo tur Freimanim īsti ar galvu neizvās šis sitiens, bet viņš tik. Vai kā? Vēl viena laba epizode jelgavniekiem uzbrukumā. Un tagad rezultāts 0-0 Malšēnoks savā ierastā stilā ar korpusu labi nospēlēt. Un lielis sitiens Oļegā Malaša. Mēs šķiet mazinājies lietas. Ksenzovs, bet labi spēlē Labuts. Kļīmovs. Piespēles variantā atrod Freiman. Freimans labi nospēlē, labs centrējums. Nu, ļoti tehniski nospēlē Freimans šajā epizodē. Ar krūtīm uzņēma bumbu un uzreiz arī veica centrējums sūda laukumā. Reķko.